Pats grūtākais jau nav atrast dzimušus uzvarētājus. Lielākais izaicinājums ir saskatīt uzvarētājus katrā skolēnā. Līdz mācību gada noslēgumam atlikusi nepilna nedēļa. Kamēr daļa audzēkņu un skolotāju dosies pelnītajās vasaras brīvdienās, 9. un 12. klašu skolēniem sāksies atbildīgais eksāmenu laiks. Tradicionāli mācību gada nogalē audzēkņu veikumu novada un republikas līmeņa olimpiādēs novērtē arī Ogres novada pašvaldība. Šī tā reize, kad mēs gribam no visas sirds teikt paldies visiem tiem, kas ir strādājuši, kopā, kas ir palīdzējuši, kas ir veltījuši savu laiku, brīvo laiku, savas zināšanas, lai mūsu jaunieši spētu sevi pierādīt ne tikai rajona novada līmenī, bet arī valsts līmenī. Šajā mācību gadā valsts līmenī tika organizēts mazāk olimpiādes, tāpēc arī laureātu skaits salīdzinājumā ar citiem gadiem nedaudz sarucis, startējuši 39 skolēni. Republikā labākos rezultātus uzrādījis Ogres pirmās vidusskolas skolniece Sintija Strautmane konkursā pazīsti savu organismu izcīnot pirmo vietu. Katrīna Daila Neiburga šogad izcīnījis 3 godalgas, iegūstot bioloģijā 2., fizikā un matemātikā 3. vietu. Savukārt Ogres valsts ģimnāzijas audzēknis Kārlis Jermacāns konkursā pazīst savu organismu un bioloģijas olimpiādē ieguvis 3. vietu, kā arī tiesības pārstāvēt Latvijas komandu Pasaules bioloģijas olimpiādē Taivānā. Dats Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.